mainu strīdu starp mani un tevi, starp maniem gaņiem un taviem gaņiem. Jo mēs taču esam brāļi, vai tavā priekšā nav visa zeme? Nošķiries jau no manis, ja tu iesi pa kreisi, es iešu pa labi, un ja tu iesi pa labi, es iešu pa kreisi. Un Lats pacēla acis un uzlūkoja visu. Jardānas ieleju pirms kungs bija nopostījis Sodomu un Gomoru. Tā bija ūdens dzirdināta kā kunga dārs. Lats izvēlēja sev visu, Jardānas ieleju, un viņi nošķīrās viens no otrā. Ābrams dzīvoja Kanānas zemē, bet Lats dzīvoja ielejas pilsētās un slēja savas teltis līdz Sodomai. Sodomas vīri bija ļauni un ļoti grēkoja pret kungu. Kungs teica Ābramam: pacel savas acis un paskaties no tās vietas, kur tu esi, uz ziemeļiem un uz dienvidiem, uz austrumiem un uz rietumiem. Visu zemi, ko tu redzi, es došu tev un taviem pēcnācējiem uz mūžiem. Es došu tev tik pēcnācēju, cik putekļu uz zemes. Ja kāds var saskaitīt zemes putekļus, tas varēs saskaitīt arī tavus pēcnācējus. Celies, pārstaigā šo zemi garumā un platumā, jo tev es to došu. Un Abrams nojauca teltis, gāja un apmetās pie Mamres ozolēm, kas ir Hebronā, un uzcēla tur kungam altāri.